Vau, vau, vau. Mēs ēdam deputātu pusdienu. Čip. 4.32. Labdien. Tūlīt. Sekundīte. Dambura studija atsūta īziņu, lai es pārsūtot dokumentus no Saeimas. Un tas te jādara? Jūs saskaņas centrā. Pasaka, lūdzu, vakardien tu neiepazīstināji sev, kā tev vārds ir? Mārtas, nu tu tā muļķinātā vai kā? Nē, nu es nezinu, kā tu... Es jau nezinu. Nu, jā, nu. Nu, savu kolēģi būtu jāzina. Nu, bet es nevaru visu to atcerēt, es mācos vēl. Esmu Ivars Zariņš. Tev latviešu vārds, jā, pareizi. Tātad Ivars Zariņš vakar neteica, kā man sauc. Bet Ivars Zariņš, saka, tas ir normāli, ka Dambura studija jautā, lai pārsūtu dokumentus viņiem? Mārtas, tev jāskot, ka šī skatījums, kuras tu tagad atvaries, ir pilnīgi savādāk. Šeit, tu esi atnācis kalpot, tas nozīmē, ka jebkurš tev var paprasīt jebko. Jā. Un tev jābūt gatavam tam. Žurnālisti pirmām kārtām būs tie, kuri nāks un uzdos tev visus iespējamos jautājumus. Nē, te runi par to Zolitūzu traģēdiju, par to komisiju, ko ar un tad jautājums ir, bet tas ir labdien, kaimiņu kungs, gatavojam Dambura studijas rēdījumu par ierakstāto parlamentāru izmeklēšanu Maksim traģēdijā. Vēlamies jūs aicināt, būs arī Ločmels kundze. Iesaistīts atbildīgās personas jautājums. Vai varat lūdzu atsūtīt kopiju no parakstīta dokumenta par komisijas izveidu, vai esat jau sprieduši, kas varētu būt komisijas vadītājs? Un ko par šīs komisijas izveidu teica koalīcijas partijas? Tik daudz jautājumu. Jā. Vai kāds no koalīcijas deputātiem parakstīja dokumentu? Jā, tie visi ir normāli jautājumi. Jā? Jā, viņi ir jādod. Bet tas nav tā, ka jādod, tu vari pats izlēmt. Uh-huh. Bet tas ir ko jautājums, vai ietēm... Nu kā, bet arī es viņam ražoju saturu, saproti? Es viņam piedāvāju ekskluzīvu informāciju. A ko tu domāji? No, jā, nu viņiem jau, man liekas, ir ļoti vienalga ar to Zolitūdu, teiksim. Jā. Bet viņiem interesē, nu jā, tagad reka būs saturs. No vienas puses tu ražo saturu, no otras puses tu ražo savu politiķu kapitālu ar to. Tu skaidro savu viedokli, tu rādi, ko tu dari, jā. Tu dod iespējas sabiedrībai novērtēt, par kādā veidā sabiedrība to var izdarīt, tikai caur mēdiem. Nu, mūsdienās tādas viss ir. Un līdz ar to, patiesībā, tev tagad dotiek gadījumā Dambura, nu, kā politika, izdara pakalpojumu. Un tavs pats, un tava paša izvēlēja šo pakalpojumu izmantot vai neizmantot. Tu šodien varētu vēlreiz pateikt zvērestu no galvas, kā tu vēlreiz pateikt? Mierīgi, mierīgi. Parādīs, jā. Nu, protams, es. Jā, es. Es, Ivars Zariņš, uzņemoties Saeimas deputāta amata pienākumus Latvijas tautas priekšā zvēru. Būt uzticīgs Latvijai, stiprināt tā suverenitāti un latviešu valodu kā vienīgo valsts valodu. Aizstāvēt Latviju kā neatkarīgu un demokrātisku valsti. Savus pienākumus pildīt godprātīgi un pēc labākās apziņas. Es apņemos ievērot Latvijas satversmi un likumus. Nebija kļūda tiešām, jā. Ilgi mācījies? Es, 4 gadus. Man iepriekš šoreiz bija lieliski iespēja iemācīties, ko es arī izmantoju. Jo stresa situācijās cilvēkam tas vienkārši dzelžāni iekļos iekšā. Mana kļūda bija kas? Es pēc es tad biju pilnīgi jauns deputāts, es nezināju, kā... Tā kā es? Jā, tieši tā. Un tāpēc es tev arī gribēju pārslēgt. Cik tev ir gadi tagad? Nu, kā cik man dos? Nezinu, 35. Nu, redz, ko nozīmē veselīgas dzīves veids. 73 tādēļ. Var cegot, es izdomāju, ka es improvizēšu. Es izdomāju, ka svarīga ir būtība tas, ko es saku. Jā. Vārdīgs nav svarīgs. Un sāku uzlabot, izdomāju, ka es teikšu nevis tā suverenitāte, bet Latvijas suverenitāte. Nu, jā, es vienkārši svinīgi izvēlu. Un skaidrs, ka pēc tam saņēmu lieliski politisko mācību. Jo tieši šīs te patiesībā viņa mācības dēļ, YouTube'ā viņi var atrast ierakstu. Saeimas zvērs. Tā kad ierakstam iekšā, tad iznāc ārā Zariņkungs, kurš 4 reizes to liek un tad pārliek kliedz un svilp. Vispār nevar sakoncentrēties. Tieši tā iemesla dēļ es arī es viņu arī lasīju, jo kaut viens burts nepareizs to stāstīt. Baigais pēc tam 4 gadus iet apkaļ un tagad, ja jūs ierakstīsiet Saeimas deputāts zvērs, pirmais Džeks izlikšais tejo, kurš ir 4 reizes līdz un tāpēc viņš tagad zina no galvas. Tagad jūs varat novērdēt, tagad Artus tu var novērdēt, kāda jābūt riekšē, pēc tā visu iziet un tomēr skaidīt viņu no galvas. Ja? Tev tur ir draugi, tev tur saimā ir draugi. Ko sakīt? Draugi, tev ir saimā. Normāli, man ar visiem ir draugi. Nē, nu kolēģi, jā, bet draugi tev tur ir. Es šeit esmu atnācis strādāt. Jā. Un kas man ir svarīgi, lai šeit būtu normāls kolēģiālas attiecības. Ja? Draudzība politikā, es neesmu tik ilgi, lai būtu pārliecināt, varētu pārliecināt par to, lai man tiešām šeit ir draugi. Ja?
Es zinu, kā šeit viss notiekās, jā. Es... Kā šeit viss notiekās? Es atmanu, tā kā, zini, varētu salīdzināt kā ar hokeja spēli. Ir komandas, katrs spēlē par savu komandu, kad iziet laukumā, viens otru liek bortā, cīnās par šaibu, jā. Pēc tam noiet no laukuma... Šaibi ripa. Jā. Jā. Džeksu no saskaņas, tā viņš pateik. Jā. Tā kāpēc jūs to līgumu nelaužat ar to, ja ģinēres ir? Nu, kā domā, kas notiks, ja mēs to izdarīsim? Es nezinu, tu jau tu esi ar viņu līgumā. Nu, padomā pats, tagad tu esi policis. Tev jāsāk tagad no klaigāšanas, sāk domāt sistemātis, kā šakā, kā jums uz priekšu. Kāds būs no tā iegūmis, kas no tā iegūs? No tā iegūs radikāli, tie, kur varēs pateikt, redzēt. Nacionāli vai ar to nebrauks virsū? Nē, tieši otrādi, nacionāļiem tas ir vajadzīgs, tāpēc, ka nacionāli no tā iegūs, jo tālāk notiek kas? Sākas radikalizācija. Tātad uzreiz tie spēki, kuri, teiksim, tagad netika pie šprīces, patoties tam, ka mēs to līgumu nelauzām, jo mēs viņu būtu kauduši. Tagad pie šprīces. Tātad tas ir labi, jā, tas ir labi, kad ir līgumu. Jā, mēs to darījām atkal stādot, jā, mēs saskiņas vārdu. Gribat, lai Putins būtu Latvijas prezidents? Nu, ārpus, nu. Mēs nopēc, jā, varams. Nu, kā, nu, tā nav atbildi, tur arī neatbildies arī gadi. Nu, ārpus, nu, ir gadi. No? Tu vēl varētu man uzdot okulētas, nu, tāds jautājums, kur vispār ne pa tēmā. Es varētu, jā, mierīgi. Mierīgi. Cerēs, ko es tev iesaku? Jā. Nu, tu vari ierastīt, vari nerastīt. Jā. Bet es to cilvēcīgais faktors arī svarīgs, jā. Cerēs. Jā, jo tu pat visiem arī izturēsies tā, ka tu vari novakt pēkšņi kaut kādas tādas nu, gājumas taisīt, kur ir nekorekti. Kādas, tad tev par tevi izspēlēt. Es nopatāju tagad mēs normāli runājam, ja pēkšņi uzdot nu, pilnīgi muļķīgi jautājumi. Jā, nu iedomājies kā. Cik gadi? Nē, nē, par to pašu Putinu. Bet tu gribētu, tu jau vari pateikt. Es saprotu, bet tu uzdot pilnīgi muļķīgi jautājumi. Jā. Ivar, nemāc būt muļķīgi jautājumi, par ko tikai stulbas atbildes. Tu arī neatbildēši šo jautājumu. Nu, tu tagad pēc, tu būsi slavens pēc šitā video. Tev iesaka atbildēt uz šo jautājumu. Nu, tas no tevis atkarīgs, ja tu gribēsi taisīt tā kompromātu kaut kādu. Kā kompromātu? Nu, nesamontāšu materiālu, jūs iekšā un mietu. Tāpēc, ka viņš ir tik muļķis, ka viņi pat atbildēt. Nu, bēj. Nu, kāds, kā, tu pārstāv visu saskaņu centru. Kā par to vispār var runāt? Nu, bet nu, tu tev grāmatas lasi? Vispār var runāt, ka Putins varētu būt prezidents. Bet tu grāmatas lasi? Šī kaut kāda, nu jā. Nelasi. Nelasi, nav laika. Es lasu materiālus. Un ja tu sāks strādāt, tev arī nebūs laika grāmatām. Bet, nu, skolā tu mācījies, tas bija jālas grāmatas. Atkal, pilnīgi bezjēdzīgs jautājums. Nē, tev nav, nemēdz būt bezjēdzīgi jautājumi, mēdz būt bezjēdzīgs atbildes. Nu jā, bija tātad fantāzija, tas tik kaut kādā veidā attīstīta. Preizi. Un tādas grāmatas jau attīsta fantāziju. Attīsta. Nu, Tad es jautāju, vai tā grāmata ir lasīta? Skola attīstam tikai fantāziju. Daudz lietas attīstam. Pagi, mēs runājam par fantāziju. Bet kā tev ir ar fantāziju? Tu man par Putinu, mēs pafantazējam tagad. Fantazējam, fantazējam. Bet ja mēs pafantazējam, vai tu gribētu? Es pat par to fantazēt negribu, jo mums valstī pašiem cilvotiem, tā ir mūsu lielākā problēma, ka mums pašiem nav savas smugurkāli, savas mazīmes. Mēs vienmēr skatāmies, varbūt šitais varētu būt, varbūt tas, jo kādā sakarā par to, ko vajadzētu domāt, kas mums šeit tiešām varētu būt tās cilvēks, par kur mēs šeit varētu lepoties. Varbūt tu gribi atnāk, ka mans ciemos ar suņu būtu. Ko tu saki? Es neesmu tik izcils, saproti, tur ir krietni. Tu esi, cilvēks, esi, pastāvēt kā, bet tu esi izcils ļoti. Vai kad cilvēks kārās un priecājas, ka tu esi labs, izcils, ātri runājuši latviski, bez akcenta, protams. Nu, redz, tas atkal nekorekti, jā, cilvēks, tu atkal iztaisi nekorekti sitienu poti cilvēki, jā. Nu, atvainot. Nu, kā tu saka šeit ar akcentu? Kas esi ārzemēs un dzīvojas, ko es pastāvēju, tur nav vienotības, kā esam būtu. Jā, tur ir arī tev visu apkārt interesanti, jā. Nu, no kādā sakarā, man tur kaut kādu tādu lietu var tagad teikt, jā, atkal nekorekti, jā. Man saprot, nu tā tu vāksi tās blusas, jā, uz beigās tevis paši kodīs, jā. Es tev kāpēc to stāstu, jo es arī biju jauns un lecīgs, jā, man likās, esmu kruc, es tur visu varu nolikt pie vietas, jā. Tu saki jauns. Nu, redzi, atkal. Atkal nekorekts jautāju. Noskaidro. Nu, labi. Jā. Noskaidro. Tā ir tāds. Vienāk šitādi zinoši deputātus pajautāt. Kā tam nozīmē ārpus? Tev ir tik daudz pretjautājumi. Kad čo mani precēties un netaisies? Tu esi gejs? Mums arī negarīt. Mums pasties atkal kā atpēc. Atkal blusa, jā. Nu, mums pat atpēc. Paldies par gejiem runājot. Saimā ir geji. Es nezinu. Es par to neinteresējos.
Man tāds būtu. Zini, kāds ir Durnau, ka prasīja, kā kaut ko nosacīt, ja ir parādā, viņš teica, ja k ņem ņātnušus. A kā, nu, pa to Zadornau, tad, nu, Zadornaus jau ir uzrakstījis to iesniegumu tajā lapē. Ko tas atrasts, nu, pasties, jā, vat tagad. Nu, bet es visu, ko tad darbu, nu, nu, jā. Vai, es pie teicu, normāli cilvēcīgi piecēlis, pēc tikai pastāstīt, nu, apmēram tā, lai tu saprasti, jo es, kad iepas saimā, es biju apmēram tāds pats, jā, davai, ka lekšos visus likšu pie vietas, pierādīšu, jā, kas te notiekās, jā. Un, nu, vienkārši šeit ir mazliet savādāk, jā. Cik savādāk? Kāpēc šeit ir savādāk? Tagad teiks nekorekts jautājums? Nē, tas nav korekts, tas ot, šis pirmais korektais, pamatotais, pareizais jautājums no tavas puses. Ok, un tā? Jā, paskaties, nu lūk, un ir tā, ka, nu, man bija arī ilūzijas, ka būtu nāk, būtās tev, kā saka, izvedīšu tīros ūdeņos, kas un kā notiekās, jā. Nu, tas, tā sistēma ir tāda, ka, nu, viņa tā vienkārši tā kopāk neko neizmainīs, jā. Te ir arī jāstādā, ka sistēma jāstādā sistēmiski. Ja tu vienkārši tādiem, kā saka, tādiem varonīgiem uzlicinēm, tad labākajā gadījumā tu būsi kā Matrosovs, ja, kurš var uz vienas. Matrosovs? Matrosovs bija tāds, tāds varonis, kurš uzlic uz ložmetēja ambrazūras, nosedzē un otrī palīdzēja pārējiem viņa biedriem tik pāri ierakumi. Krievijas varonis? Jā. Tas bija, es pat nezinu, vai Krievijas, tas bija padomu laikos tāds stāsts, ko katram pionieram vajadzēja zināt. Tad cik tevi gadi? Es jau pieču tevi saku, ja tu publikai to nerādīsi. Nē, es rādīšu, tu prūs, ka es rādīšu. Vienkārši pasaka, cik tevi gadi, precējies tu neesi. Redzvien tev nav. Jā. Bet nu arī gejs tu neesi, kā tu atzini. Nu. Bet nu, nu. Nu, kāpēc tu nevar pateikt, cik tevi gadi, kas tas ir tāds baigais noslēpums? Tas nav noslēpums, Artis. Tikai, zin kā, man jau satraucu tas, ka tev nedaudz sāc interesēties par manu vecumu, vai es esmu precējies. Jā, es interesēju. Kā ir ar tevi? Es precējies, es esmu 34 gadi, es esmu 100%, 1000%. Kā tu vari zināt? Kāds tu vari zināt? Es tu varu zināt, paskatoties pie mums uz tevi un paskatoties uz to meiteni, pieņemsim. Bet, nu, reāli man tā meitene, nu, tā kā seksuālā ziņā interesē nu, daudz vairāk nekā tu. Es tev atzīties, ar mani 45 gadi. Nu, pietni? Jā. 40! Tu izskaties, vecīti, nu, 35. Ko nozīmē pozitīvu, pareizi attieksim? Ļoti labi izskaties. Esi labistīgs, esi godīgs. Jā. Un nenesi sevi iekšā ļaunumu. Tas pats galvenais. Optimistiska un labsirdīga attieksme pret dzīvi. Tu man pārstāji, 45 gadi ļoti labi izstāsts. Man ir vecīti tev jāpamet, ja man ir frakcija sēd pēc 3 minūtēm. Prieks ar tevi iepazīties. Es tev piedāvāju tās muļķības, kas bija, bet tu gribi kaut kādas rinkas un sužetu uztaisīt, mēs viņu varam uztaisīt. Nē, mēs jau esam uztaisījuši. Ja tu, nē, bet ja tu, teiksim, kaut ko par tiem pašiem gejiem indiks, jā, jā. Tad visu jau to noimpretēs, nu, pats saproti kā, jā. Jā. Un tad, nu... Nu, normāli saruna virtuvē, no. Nu, ko, nu, mēs taču neesam tur augšā parunāsēdē. No savas pieredzes, jā, tad, nu... Arī kāpēc izvēlējos būt tur, kur es esmu, man bija iespēja būt pie varas partijāmas un šķiest kāpost, jā. Es redzu, ka manai valstī tas būtu vienkārši manai tautai. Šķiest kāpost, nu es saprotu. Jā, jā. Manai valstī, manai tautai, tas būtu vienkārši beigas tā turpināt. Šis kurs, kas ir, tā ir mana pārliecība, tas ved uz valsts, uz mūsu tautas iznīcināšanu. Mēs to nevaram, tāpēc arī mēs abi divi par to deklarāciju mēs abi gribējam pret. Tur ir tā lieta, un tāpēc tas, kas ir vajadzīgs, kas var palīdzēt, ja? Es neticu, un es arī neaicinu nevienam citam ticēt, ka kāds tie svētāks politiskais spēks vai labāks, ja? Princips, kas var glābt valsti, ka šeit sāksies reāla politiskā konkurence. Pašlaik viņas nav. Ir uztaisīts varas monopols, ko panāk, sašķirot tautu. Pasakot, šeit ir pareizi, šeit ir nepareizi. Un tiklīdz to ir izdevies ieplotēt smadzenēs, pateikt, redziet, mūsu svētais pienākums, mūsu pareizajiem cīnīties ar nepieskaitāmajiem. Tā viss. Va, mēs esam nepieskaitāmi, tā teikt. Tieši tā. Vecīt, tāpēc, divas minūtes. Skaties, bet tas, ko es gribēju pateikt, jā. Tāpēc ir esmu tur, kur es esmu. Jā. Un es zinu, kā pret mums attiecās. Jā. Tad katru šādu kaut kādu divdomīgi interpretējumu jautājumu, jā, no tēm, jā, viņu vienkārši interpretēs viennozīmīgi pret tevi. Aha. Tāpēc arī es tev saku par šo jautājumu tiem gejiem. A tu suņu būdu, es skatījies? Nē, es skatījies. Bet tu neesi redzējis nevienu raidījumu. Bet tu atnāk, tu suņu būdu? Es nezinu, kas tāds ir. Un tad paskaties. Tu man deri aizdomīgi. Paskaties. Ies suņibūda.tv. Paskaties. Dovai. Labu apetīti tev. Jā, piekāp. 45 gadi. Paldies. Sveicināti.